Sveiciens visiem ātrums dzīvotie LMT Straumi un LMT Vietelevīzijā. Šodien mēs brauksim ar amerikāņu mašīnu. Amerikāņu mašīnu tāpēc, ka cilvēks pasarā dzīvo Amerikā, viņš arvās pie mums ciemos, lai viņš justos mazliet tā kā mājās. Brauksim ar džipu. Un cilvēks, kurš dzīvo pieši Amerikā, ir Māris Strombergs. Sveiks, Māri! Sveiki, sveiki! Klaun, es ceru, ka tu jūties. Mēs tā kā sagatavojām tev bezceļa automobīli, amerikāņu, protams, un arī bezceļa trasītu tādu vieglu, kur pabraukāties. Tad te skaties, te ir ultībā tā kā BMX trasa, tikai kāds ir nospērs asfaltu. Nu, tā, šitā BMX trasa varētu teikt 20 labi, gadus atpakaļ, jā. Nu, tā viņa varētu izskatīt. Apsties, mīļīgi aizgāja nekārši. Marša, pirmā reize šitā te, Porsche. Kaut kā, Amerikā taču cilvēki tur brauc visādās ekskursijās pa Mohaves tūksnes ar džipiem un ko nes kaut ko tādu mēģinājis. Es neesmu, bet kā tāda, šitā mašīna vispār ir ļoti populāra, bet cilvēki jau zina, kā nu bieži nopērk šitādu te džipu, un, bet īsti pa pilsētu jau tik braukā, ja neviens beigās, jā, nu tikai skatu pēc, jā. Bet nav, man nav sanācis, jā, man nav, es tāds vairāk pasolt mierīgi. Nu, ar itēm laikam te būtu grūti, ne? Bišķi stiku tiekšā, var jau labs treniņš, nāk normāli cisko rūdzīt par mīties. Mocīti, vā, mocīti jau varētu, tev jau mocīti lielāk pieredze gan jau, ka... Bet ar riteni, jā, no riteni, varbūt savos briedumu gados es te cauri tikt, jo tev vajag baigi spēcīgo cisku vajadzēt. Man jau tā ciska tagad tāda, no slaidāk palikusi, kad neesim kā. Bet klausēt, tik ļoti sportojot, tu visu dzīvi nevar taču tā baigi nomest, vai ne? Ir jāturpina kustējoties, grib, negrib. Nu, principā jau jā, bet, nu, tad, kā saka, to svaru zāli kā tāda, es mazliet uz kādu laiku nomets. Tie pēdējie gadi jau bija tā, ka mazliet jau bija pa daudz, un tad prasījās tā kā mazliet atiet no tā visa. Dienu dienā svaru zālē smagie svari tur tupties un no tā mocīt sev to, kad tu kā pieķēros golfam tagad pēdējā laikā, un tad, nu, tad cita domāšana, bet, nu, kaut kādam tam azartam jau jābūt iedzīvē, un es vienkārši atradu savu golfu, jā. Beidz, kā var golfā būt azarts pēc tam, ka tu esi BMX trasē? Es mums vajag braukt raukšanā, to virsū. Tā viņš bišķi ko tur uzlēc, jā, opa, un do virsū. Un taisnē, jā. Jā, un es to stūru lieku negrūzīt. Tieši tāds pats otrs, jā. Tieši tāds pats, ej, zid. Abiņā, ļoti labi. Nu, tagad tev amats rokā bišķi nevajag baigi nesties, jo tad var palekties, bet vajag tik daudz, lai viņš nu, ar inerci uzlēc tur augšā. Sajūtiņai jābūt, nu, jā. mācamies, apgūstam. Tieši tā, kā tas pats. Būtībā tas pats, kas, ja tu BMX-ā var iebraukt visu trasi bez tās mīšanās, vai ne? Tu arī strādās to pašu inerciju. Tā ir, jā. Tā ir, un te būtībā tas pats, tu tā kā čučutē, bedrītē iešūpojies un smukē augšā. Nu, amats rokas, es vienu lietu iemācījies šodien, nebūs dienu pat tukšanā. Nu, jā, varēšu bērniem stāstīt. Skaties sīgais, šitā brauc kalnā. Skaties, rādīšu video vēlāk. Jā, galīgi lēnā nevar. Skaties, ko tev teica traks. Tur ir bišķi jāpiedo gāzīt, jā. Ko, bet es iedomājos, ja cilvēks dzīvo Amerikā, jau tā lielā pilsētā, viņam vispār ir cerība nodarboties ar BMX, tas trasa taču nav centrā, viņš kaut kur ir, tur, kur ir daudz zemes un balēto, tas nav lauku bērni, kas to dara, ne? Nu, tas pilsīgā jau ir tā Los Angeles, tā ka viņi, Los Angeles jau īsti nekur vairāk nebeidzās, pa lielam tā pilsēta ir viena liela pilsēta, un viņi pārvēršās mazāk pilsēta, mazāk, un, nu, protams, un sākās nākamā pilsēta. Protams, kad Los Angeles centrā tas nav basketbols, jā, nu tādā ziņā skatoties, bet brauc visādi bērni, brauc bērni, kas dzīvo Los Angelesā, brauc bērni, kas dzīvo mazākās pilsētās, tā kā tas nav tā iedalīts, kad BMX ir lauku bērniem tagad, jā, tā nav, jā, protams. Tā, tagad mums nākamais uzdevums uzbraukt lūk tajā Baltajā kalnā. Nu, tur kas ir svarīgi, tu tagad saprati, kā ātrumam jābūt, apstāties mēs tur nedrīkstam. Tātad turam taisni, negrozam stūru, pat ja viņš kaut kur nolēkā, tur ir taisni, ja griez, ne vairāk kā šitik rokas uzliec. Baigo ātrim jau nevajag, vienkārši tādā miermēļa tūrē. Nu tā, vairāk mazliet nekā tev gribētos, tā es teiktu. Nu lūk, tagad tēmēšu pūrēs, nu tur rokas tur abas uz stūru, lai tev neienā prātā pārņemt. Šitā nevajag, kafija rokā nevajag. Nē, tev vajag tā. Nu un tagad mizā augšā, tā lai ritīgi ir to tik virsū. Vēl, mums ir pazemināties, baigi neiet do virsū. Vēl, cikai var ir dusmīgi un taisni. Vēl. Nelaid gāzoļā nemaz, nemaz nelaid vaļā. Lai viņš rāpjās. Tā, stop. Nu tagad atkal tieši tāpat lēnām pie bremzē. Nu, tur uz bremzītēm ieliksim viņu manuāli pirmajā. Tas ir manuāli pirmais. Un tagad lēnām tā čuču laižot bremzes vaļā, bet turot stūru taisni, braucam lēnām lejā. Braucam lejā, vienkārši. Jā, skaties, tas ir... turam špūrē. Tas tev neieslēgs otrajā.
Tā kā tur gāzi tev vispār nevajag, tikai lēnām lai daļā bremzīs un čubiņu lejā. Bet ieliec viņu atpakaļ gaitā tagad, ja? Tā, atpakaļ gaitā. Un lēnām tā, lai mēs braucam. Tur abām rokām stūri, lai tu nevienā pretā pagriezt viņu, jo tad gan mēs sagriezīsimies. Mēs stūrē braucējuši tā, lai mēs turamies špūrītē. Labi. Reakšanas padus slapis. Jā, joki nav. Skaties, jā, lai mēs ejam taisnē. Jā. Ot, vairāk kā šitik vispār negriezt stūri, labāk to viņš riputais. Ļauņam tā kā mazliet arī ripoļ, jo ripojot viņš stūrējās, ja mēs pilnīgi apturam, tad viņš var sagriezties. Tāpēc vēl tā vienmērīgi maz kustībiņu un čubinam lejā. Vienkārši. Jā, bet tā ņem ļauj tā mazliet slīdīt. Jā, negrubazies, bet šeit taisni. Tas mums viss svarīgākais. Nu, to es nesam, jā, bet es skatījos spoguļos, skatījos spriedu, lai mēs laikam esam vienā tajā azimutā. Tev aiziet tagad lēzenāks. Kā vairāk kā pustēs. Nu, man bija, es braukšā braucu, nu, man bija pedāls līdz galam, tur es nevaru, es neko nevaru. Jā, tad cik ir tik ir, jā. Vienkārši bija ātrāk jāieskienā sāk, man nebija. Tad atkāpsimies vēl bišu vairāk apakaļ. Jo nebija variants. Uzreiz, bet mēs arī noķersim to sajūtu. Tieši tā iemācīšanās braukt apakaļ jau ir tā dienas jēga pareizi. Ja mēs tiktu augšā pirmā, mēs neko nebūtu iemācījušies. Nu, tā jau laikam ir, jā, bet tā jau forši, jā, ne? Kā teica grāfs Cepelīns, eksperiments beidzas ar neveiksmi, tikai tad tas ir atklājums. Jā, bet cik sapratu, ka ātrumā, nu, šitas ir īstais. Tas ir īsti vairāk. Ātrāk viņš nu, nekur vairāk, negāja. Cik viņš ir automāti. Pedāls man bija kā jau no sākuma līdz galam, galam. Viņš tā ir tā, vai ne? Pulses ir augstāks, ne? Nu, skaties, kur mēs bijām ieskaties, tā ir grozies, tā arī brauktais nopilāji, mums ir, ne, nu slikti ir, ja viņš sagriežās, tad viņš var sākt vēlties, mums jādod, viņš laika ir taisni. Tā brauc, cik vienmēr apakaļ līdz pat pašai, te negroz stūri, negroz, bet šādi jau griez stūri, nedodies, mēs šķībūsim, ja tad brauc taisni atpakaļ, vispār tā, cik vienmēr, jo atvārdu, mēs jau tev vēl kaut kur te sākām, ja. Krūmos. Mēs esam, labi zaļiem tur jau tikai. Tagad lietas atkal tajā draivā un... Tas svarīgi tā ātrumu dabūt, bet tā, lai viņš nepalecēs uz to pirmo pacēlē, tā tāda vilka maukšā. Nu, nē, nu, principā, nu man... Jā, tā braucam uz priekšu. No pilnu jādod, tur nav, nav jau īsti variants. Jā, tieši tā. Kas mums cits atliek? Esam. Pietiks vai ejam vēl apakā? Nē, es domāju, ka pietiks. Tagad toču pietiks. Tagad hasta la vista. Lēnam. Ko? Mēģinam vēlreiz? Mēģinam. Kas, mēs jau zinām, kā tur augšā ir. Braucam. Turi stūri tais, abām rokām. Un dovirsam. Nelaidu vaļā. Un tagad var laist vaļā. Te mēs varam novarot ručeni, ielikt parkingā un izkārt apstīties, kā mums gāja. Kolosāli, ne? Do pieci. Klausies, nu no malas liekas, no lejas liekas mazāk belī, bet no augšu ir ko rāpties. Nu ir. Man bija tā, zini, kur man vienreiz bija šitā te... mums bija Francijā pasaules čempionāts indorā, vai ne? Un bija tāda, nu... Arēna bija, nu viņa bija tāda... Tā kā piramīda veidīja, tāda slīpa, un gar malu katrā stūrī tāda rencela, kur var pieturēties un var uzrāpties augšā, un augšs bija stikls. Un mēs kā sīk izdomājuši, nu gribas trasi redzēt. Neko, nu rāpjamies augšā, apakaļ un neskatāmies, un uzrāpjamies augšā un pagriežas un pasties lejā, un liekas, kā es tagad lejā tikšu. Nu, godi vairs likās, ka būs, ka būs jāsauc, nu kāds, nu, lai mums palīdz, bija glābē, jā, bet, nu, pēc tam jau tad slapām padusēm kaut kā norāpāmies, bet, nu, likās, nu, ja tur pēc vienā brīdī palaid rokas, nu, vienkārši aiziet arī, nu. Nu, tas pats īstenā līdzīgs princips, jā. Tā kā, nu, ir bijusi pieredze, jā. Bet ko mēs zinām, tad vajag atkāpties, lai būtu švunka, nedrīkst palikties, lai neizspolē, bet ir jātur špūrē un jābrauc augšā. Nu, mazliet pa lēnu iesākām, jā. Es varbūt iesāku pa lēnu, un kad jūs spied pedāli līdz galam, tad jā, jau bija jau tā kā, nu, tas ātrums jau sākas uzskat. Šito varētu īsumā salīdzināt, kā, teiksim, mountain bike'iem, ka ražo riepas, kad ir mountain bike'iem ir jābrauc gan pa dubļiem, gan kalnos, kalna augšā, nu, te principā ir ļoti tāds līdzīgs. Jānoķer abas tās. Jānoķer, jā, tā kā tāds ļoti līdzīgs princips, jā. Un, vai arī BMX'ā būtu, tas būtu, nu, kad ir lietas dubļu gonkājā, ka mums ir riepas ar tādām radzēm, bet, nu, mūsdienās jau trasas vairs nav tik mīkstas un dubļēnas, kā agrāk savos laikos, tā kā rāk. Bet asfalts jānotais trasēs.
BMX. Asfalts nav, bet nu principā ļoti ciets klons. Tā. Principā jau tā cements, jā. Viņš ir tā kā tā salīmēta smilts, jā. Un viņš tā kā, nu tā kā cements liekas ar tādu, tā kā smilšpapīrs, principā. Ciets smilšpapīrs. Jau tā, nokrīt no nobrāžu vērā nekā uz asfaltu. Nu jā, jā, tagad jau lietas ir vai nav, mēs braucam principā ar tādām pašām rievām, kā sausā laikā, jā. Tas tik ļoti jāminās, kā tur kaut kas sargs var uzlikt. Nu, ir jau tie sārgi, bet nu, es nekad neesmu vilcis, jā. A, tu bez viņiem brauc? Es vienmēr esmu braucis, pēc man nekas liekas nav paticis, un, ja tā krīt, nu, jo bieži vien tu krītot arī tie sārgi, bieži vien nošļūt nostī, viņi aizšļūt tev līdz pat asaltu un elkons tāpat ir viss sarkans. Nu, tā, skatoties. Vienkārši labāk nekrist. Vienkārši labāk ir vairāk trenēties, braukt visiem pa priekšu un nekrist. Tad ir mazāk problēma. Nu, tas vienmēr man bija plāns A, un man plāns B bieži vien arī nebija. Tā kā es biju tā tip braucējs, un bejās, un skatoties atpakaļ, nu, atmaksājās. Ir reizes, kad, protams, būtu labi, ja būtu plāns B bijis, bet nu, tas bija vienmēr mans stils. Man bija savs, kā saka, rokraksts, jā, tajā sportā, un to es arī vienmēr tāds arī braucējs gribēju būt, jā. Jā, ja tu būtu taisījis to plānu B, tu laik būtu satuntuļojies taisa bruņās, varbūt nezinu, ne tik tā ticis. Jā, un viss. Nu, viss arī man atcerās, tas ir Māris, viņš ir vienmēr bijis labs starts, uzvarētāja tips, un ja kādreiz kaut kas nesanāk, tad nu, viņš vienkārši, kā saka, vīri, jūs cīnaties, es jūs satikšu atkal nākošanā. Jā, tieši tā. Braucam tālāk, šitam mēs esam tikuši galā.